Re, viss ēters ir te! Tikmēr veselības ministrs Daniels Pavļuts pandēmijas vadību vērtē kā apmierinošu. Es domāju, ka kopumā mums ir veicies vismaz apmierinoši. Mums ir izdevies novērst daudzas nāvis. Kopā kā sabiedrībai, ievērojot pašizolāciju, ievērojot dažādas ierobežojumus, mēs esam vakcinējušies, mēs esam kopumā, runāt par primāro vakcināciju, vakcinētākā nācija Austruma Eiropā. Mūsu slimnīca sistēma, lai kā nebūtu bijis, lai ir cik, tiksim, nenofinansēta sistēma, mēs nebūtu iegājuši veselības šajā pandēmijas krīzē, ārā mēs iznākam ar stiprāku sistēmu, mēs iznākam ar rezervēm, mēs iznākam ar lielām investīcijām slimnīcās, mēs iznākam ārā arī ar skaidru redzējumu par to, kas ir darāms dažādās jomās.